Tas ir absurdi, ka šāda situācija netiek izmeklēta pēc būtības. Tik strikti situācija, kas radusies vairākiem Latvijas namdariem cīņā pret Norvēģiem piederošo uzņēmumu Riko Big Service, komentē juristi. Pirms mēneša jau stāstījām par vairāk Latvijas namdaru cīņu pret Latvijā reģistrēto, bet Norvēģiem piederošo kompāniju. Nu jau bijušie Riko Big Service darbinieki no kompānijas vēlas piedzīt gan nesamaksātās algas, gan komandējuma naudu un nodokļus. Taču valsts iestādes ar palīdzīgas rokas sniegšanu nesteidz. Situācija pēt Lāmas Pridzāne. Namdari no Latvijas cīņa ar savu nu jau bijušo darba devēju diviem norvēģiem piederošu firmu Riko Big Service sāka jau vairāk nekā pirms gada. Uzņēmēji ne tikai kavējās ar algu un citu izdevumu apmaksu par darbu Norvēģijā, bet vēlējās arī pārslēgt sākotnēji noslēgtos līgumus. Turklāt pat oficiāli pārtraukt darba attiecības ar firmu nebija nemaz tik vienkārši, jo Latvijā reģistrētajiem uzņēmumam oficiāli norādītajā adresē nav atrodama pat pastkastīte. Kad izrādījās, ka ar atpakaļējošu datumu labot arī dati par it kā nomaksātajiem nodokļiem, bijušie Riko Big Service darbinieki vērsās arī valsts policijā, paužot aizdomas gan par iespējamo naudas atmazgāšanu, gan citiem pārkāpumiem. Martā no policijas tika saņemts atteikums. Pārliecībā par savu taisnību namdar gan pie tā neapstājās un turpināja cīņu pārsūdzot lēmumu prokuratūrā. Aprīļa beigās prokuratūra atzina, ka policijas lēmums par atteikšanos uzsākt kriminālu procesu šajā lietā ir nelikumīgs un nepamatots. Cietušie policijā vērsās otrreiz, taču prokuratūras lēmums nepalīdzēja. Policija izmeklēšanu atteica arī otru reizi. Atteikuma pamatojums nav nozieguma sastāva. Vērtējot konkrēto gadījumu, juristi gan atzīst pārkāpumus, kuriem norādījuši cietušie, būtu izvērtējami ļoti nopietni. Vēl jo vairāk tādēļ, ka tie paši norvēģi uzņēmēji Latvijā reģistrējuši vēl vienu līdzīgu firmu – Big Gruppen Rīga. Tas nozīmē, ka atkal citi Latvijas pilsoņi var tikt pakļaut atkal nu, šādu veidu nodarījumiem, ka viņiem netiek izmaksātas algas, netiek par viņiem maksāt nodokļi, un faktiski nu, valsts nereaģē uz šādu veidu situāciju. Tur noteikti reakcijai būtu jābūt, un šī informācija būtu ļoti, es teiktu, detalizēti jāpārbauda. Praksē gan ļoti bieži šāda veida darbinieku un uzņēmēju strīdos policija notikušo neizvērtē pēc būtības un atsaka izmeklēšanu atrakstoties ar formālu iemeslu. Arī šajos gadījumos, kur mēs esam rakstījuši sūdzības, ka darba devējs novad vienu uzņēmumu līdz maksāt nespējai, uztais citu uzņēmumu, blakus darbojās, pāved darbiniekus, naudas plūsmas tiek virzītas tā, kā viņam vajag, valsts policija šajā situācijā arī principā nezinu, vai ir bezspēcīga vai kapacitāte, vai vienkārši negrib šo darbu veikt, uzskatot, ka ir cits prioritātes, līdz ar to šī pieredze ir bijusi visbēdīgākā. Tādēļ iespējams efektīvāka būtu cīņa uzreiz sniedzot pieteikumu tiesā. Tas gan nenozīmē, ka process būtu ātrs. Vidēji Latvijā šāda strīda visas tiesas instances iziet pusotra līdz divu gadu laikā. Iesaistīta vēl cita valsts, process var būt arī ilgāks. Jāpiebilst, problēmas ar darba devējiem ārvalstīs vismaz celtniecības jomā joprojām ir aktuāls jautājums. Saskaņā ar arodbiedrības datiem, pat labam Norvēģijā vien strādā aptuveni 200 celtnieku no Latvijas. Un pēdējo 4 gadu laikā par dažādām problēmām sūdzējušies namdari no 40 dažādām firmām. Lāmas Pridzāne, Valters Blūms, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.